Saimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisija šodien galīgajā lasīmā steidzamības kārtā atbalstīja grozījumus imigrācijas likumā, un tie paredz noteikt valsts valodas pārbaudi Krievijas pilsoņiem. Iekšlietu ministrija piedāvāja nelielus atvieglojumus. Proti, ja pieteikums uzturēšanās atļaujas pagarināšanai būs iesniegts līdz 1. Septembrim, Krievijas pilsoņi varēs turpināt dzīvot Latvijā, bet pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē būs tiesības viņu pieteikumus izskatīt gada laikā. Par to plašāk Zandozo Balodi. Steidzamības kārtā skatītajam likumprojektam, ko šodien skatīja Saimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisija, iekšlietu ministrija bija rosinājusi noteikt nelielus atvieglojumus uzturēšanās atļauju pagarināšanai Krievijas pilsoņiem. Piemēram, ja ar pirmo reizi neizdotos nokārtot valsts valodas pārbaudi, to līdz novembra beigām varētu kārtot atkārtoti un attiecīgi apliecinājumu par valodas zināšanām iesniegt līdz gada beigām. Ministrijas priekšlikums arī paredz, ka Krievijas pilsonim pastāvīgās uzturēšanās atļauja būs derīga līdz 1. Septembrim, ja PMLP līdz šim termiņam nebūs saņemts pieteikums Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja statusa pieprasīšanai, vai arī netiks saņemta informācija par pieteikšanos pārbaudas kārtošanai, lai noteiktu valodas prasmi. Vairāku partiju deputāti rosināja noteikt atvieglojumus gados vecākiem cilvēkiem. Nemocīsim tos vecos cilvēkus. Viņiem jau neko citu nevajag. Viņiem vajag šeit nodzīvot uz galam, un kā nu ir tā situācija izvērtusies šobrīd. Ar to neizdarību, kas ir notikusi 30 gadu garumā, tāda nu viņi ir. Mazliet ir cilvēciski mums atlabāt un jāšiem cilvēkiem nodzīvot savas vecumdienas Latvijā. Viņi tomēr izvēlējušies šo valsti par zemi, par mājām. Visai asa vārdu pārmaiņa izvērtās starp frakcijas stabilitātei un Nacionālās apvienības deputātiem. Atgriežam nodomus. No, varbūt viņš arī var samaksāt okupācijas ekspertiem noziegumiem, kurus pastrādāja PSRS laikā. Pretlikumīgi ieceļojot Latvijas Republikā, iemitinoties šo personu īpašumā, kur daži bija izsūtīti uz Sibīriju. Tagad tā arī sūtīsim. Deportāciju taisīsim. Tiek lēsts, ka valsts valodas zināšanas būs jāapliecina 17,5 tūkstošiem Latvijā dzīvojošiem Krievijas pilsoņiem. Aptuveni 9 tūkstoši no viņiem valodas pārbaudē nav pieteikušies. Jāpiebilst, ka precīza kārtība būs zināma rīt, kad likumprojekts būs izskatīts Saimas sēdē. Zandozo Balodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.